šeit, Latvijā. Es esmu lepns strādāt koru lielvalstī, un es esmu lepns dziedāt latviešu tautas dziesmu. Es esmu patiešām lepns, ka var būt daļa no Latvijas deju svētkiem, kas būtībā sevi ietver gadusimtiem krātās latviskās dzīves ziņas vērtības un gudrības, dzīvošanas dzirksti, trausumu un mīlestību. Kopā būt, kopā dejot, kopā radīt, kopā rast spēku un deksmi dzīvot. Lai to. Latvija man ir devusi iespēju satikt un mācīties no dzīves gudriem cilvēkiem. Smelties iedvesmi no mūsu dzejniekiem un māksliniekiem. Es esmu ļoti lepens dzīvot Latvijā, kur mūzika un kultūra tiek novērtēta. Latvija man iedēva daudz iespējas, foršas pieredzes un ļoti labus draugus. Es lepojos ar to, ka ir Latvija. Es lepojos ar Latvijas tautu, ar cilvēkiem un to, ka mums ir savu valsts. Neviens mums neko nav dāvinājis, mēs to esam ieguvuši un tā mums arī būs turpmāk. Tas ir mans lielākais lepnums. Es lepojos ar Latviju pirmkārši tāpēc, ka es esmu dzimusi šeit un tā ir mana dzimtene. Rīga ir viena no skaistākām pilsētām, kur ir ļoti daudz iespēju pilnveidot sevi. Man ir liels gods un lepnums pārstāvēt Latviju ārzemēs. Latvijā gūtās profesionālās iemaņas arī šobrīd man ir aizvedušas ārpus tās. Es neesmu šeit. Šis ir mans rēks. Jo šobrīd mācu Latvijas kultūru ārzemniekiem. Par to esmu lepns un pateicīgs Latvijai.